Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja, Jēzus Kristus. Šajā brīdī mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus lasam Lūkas evaņģēlija 7. Nodaļā, kur sākot ar 11. Pantu tā ir rakstīts. Drīz pēc tam Jēzus devās uz pilsētu, sauktu Naina, un kopā ar viņu gāja mācekļi, un liels ļaužu pūlis. Kad viņš jau tuvojās pilsētas vārtiem, redzi, iznesa kādu mirušo, mātes vienīgo dēlu, un viņa pati bija atraitne. Un līdz ar viņu bija liels pūlis pilsētnieku. Atraitni ieraudzījis kungs iežēlojās par viņu, un tai sacīja neraudi. Pienācis klāt viņš aizskāra zārku, Nesēja apstājās. Un viņš sacīja, jaunekli, es tev saku, celies augšā. Mirušais piecēlās sēdus un sāka runāt. Un Jēzus atdeva viņu mātei. Visus pārņēma bailes un viņi slavēja Dievu. Liels pravietis ir cēlies mūsu vidū. Dievs ir uzlūkojis savu tautu. Un šī vēsts par viņu izgāja pa visu Jūdēju un tās apgabalu. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs Tev lūdzam svētī mūs ar Tava gara klātbūtni, ka mēs katrs varam satvert un sadzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Kā jums liekas, kāpēc cilvēki, kuri ir piedzīvojuši tik varenu iespaidīgu brīnumu, Nainas jaunekļa pamodināšanu, sauc Jēzu par pravieti, nevis kādā lielākā titulā par Dieva dēlu vai Mesiju, bet par pravieti, un slavē Dievu par to, ka viņš ir uzlūkojis savu tautu. Reizēm ir ļoti noderīgi pievērst uzmanību šādām it kā detaļām, kādām cilvēku reakcijām. Citādi mūsu gatavās interpretācijas par evaņģēlī notikumiem mums neļauj tās tos ar svaigu skatu uzlūkot. Par Bībeles skaidrošanu, starp citu, senie autori kādā vietā raksta tādu interesantu domu. Tur ir sacīts, tas, kurš visu ņem burtiski, ir muļķis. Bet tas, kurš saka, ka rakstītais nav iespējams, ir herētiķis un atkritējs. Un atkal, kā šādas divas lietas var būt vienlaikus patiesas? Kā tad mums teksts ir jāuztver, lai mēs nebūtu nedz vientieši, nedz arī kādos maldos ieslīguši ticības noliedzēji? Un acīm redzot, mums ir jādara tieši tas, kā teksts arī mūs mudina. Mums ir jāsaka, tā pat tiešām ir taisnība. Jēzus ar savu klātbūtni uzcēla šo jaunekli no mirušiem. Tā ir patiesība. Tas nav nekas neiespējams. Bet vienlaikus mēs, protams, atceramies, ka lietas būtība nav fiziskā ķermeņa, atdzīvināšanai vai kaut kādā atoma pārstruktūrēšanā. Jo, ja mēs skaidrojam šādas norises un tekstus tik ļoti burtiski, ziniet, kas notiek, mēs tos aizskaidrojam, ja tā drīkst teikt, drošā attālumā no savas reālās dzīves. Mēs kļūstam līdzīgi tiem daudzajiem rakstu mācītājiem Jēzus laikā, kuri uzskatīja, ka jā, Dievs savā laikā ir darījis liels brīnumus, bet tagad nē. Tā ir tāda interesanta kopsakarība, jo lielāki mūsu apziņā ir pagātnes brīnumi, jo lielāks ir kontrasts ar bezpalīdzību un Dieva tāluma sajūtu šodienā.
Arī mūsdienās tieši tie kristieši, kas apliecina ticību tādiem burtiskiem brīnumiem, kas Bībelē aprakstīti, tieši tie, kā likums uzskata, ka mēs šobrīd dzīvojam īpaši bezdievīgā un īpaši bezcerīgā laikmetā tū pirms visa sabrukuma. Tā sajūta ir tāda, ka brīnums tiek it kā nosargāts no šaubām un jautājumiem, bet rezultātā tad ir arī skaidrs, ka tādas lietas, kā tur ir aprakstīts, protams, šobrīd nenotiek, jo spilgtāk Dievs darbojās pagātnē, jo pelēkāk, acim redzami, ir mūsu tagadne. Un tāpēc vēlreiz, šie senie domātāji sacīja, netver burtiski, bet arī nesāc noliegt to, kā neiespējami. Jo redz, ja tu noliedz to, kā neiespējami, tu arī ņem šo tekstu pārāk burtiski. Tikai vieni tam tic un vieni tam netic, tai burtiskajai iespējai kā lietas saprast. Tā vietā atceries, ka Bībele runā par ļoti reālām lietām. Un tieši tāpēc tiek lietota tāda ļoti reāla taustāma valoda. Bet Bībele vienmēr runā par lietām, kas ir sastopamas arī šeit un tagad. Un tā īstenībā ir svarīga atslēga, lai tu atšķirtu pareizu vai nepareizu Bībeles skaidrojumu. Jautājums ir par to, vai tu skaidro to tā, ka tas var notikt un notiek arī tagad, mūsu dzīvēs. Tā ir tā starpība, starp burtisko, bet no reālās dzīves ļoti tālu esošo un reālo, reālajai dzīvei ļoti tuvu esošo Bībeles saprašanu. Teiks mums ir jāskaidro nevis burtiski, bet tā, ka tas sāk beidzot piepildīties, kļūst reāls mūsu dzīvē. Nu labi, bet pietiks teorijas. Jautājums, ko nozīmē šis notikums? Nu, pavisam virspusē un ļoti skaidri mums tas tiek pateikts. Šis notikums grib sacīt, ka Jēzus maina mūsu dzīves virzienu. No kāda bezcerības mākta gājiena pretī kapiem, no gājiena, kura laikā mēs esam kā miruši, bez savām domām, mēs nespējam runāt, mēs nespējam domāt, bez savas gribas, ko simbolizē un apzīmē šī gulēšana nestuvēs vai zārkā. No tā sastapšanās ar Jēzu mūs pieceļ. Atraisa spēju domāt un runāt, atdod mums atkal gribu dzīvot un doties pretējā virzienā, pretī šai pilsētai, kas tiek saukta par Naini, proti tulkojumā skaistā. Viss šis notikums ir dziļi simbolisks. Nu, iedomājieties vispirms šis gājiens pretī kapam, ko tas mums atgādina. Gājiens, kurā piedalās praktiski visa pilsēta. Centrā esošā atraitne arī ir visnotaļ traģisks tēls. Cilvēks, kura vecāki visticamāk jau ir miruši, kuras vīrs ir miris, un no arī dēls vismaz šķietami iet pretī kapam. Nu, tas ir viens cilvēks, kuram nav ne pagātnes, ne tagadnes, ne nākotnes, jo nāve ir visapkārt. Tā nav diezko priecīga vai skaista aina, vai ne? Un tad mēs lasām, ka pilsētas ļaudis viņu atbalsta. Nāk viņai līdz. Tikai šis viņu atbalsts ir tieši tajā, ka viņi atbalsta šo nenovēršamību, ko apzīmē šis gājiens. Atbalsts šajā gadījumā nav kaut kas spēcinošs, kas ļauj pretoties un pārspēt šos procesus, bet tas ir tāds samierniecisks atbalsts. Atbalsts neko necerēt, neko necensties, jo mēs jau zinām, ar ko visas lietas dabiski beidzas.
Redziet, pasaulē ir visnotaļ daudzas ticības un filozofijas, kuras tieši tā arī aicina mūs lietas redzēt. Samierināties ar nāvi, ar iznīcību, ar to, ka ir kāda plūsma, kas beidzas ar kapiem, nu ko lai dara. Dzīve ir pārējoša. Tāpēc vienīgais, ko mēs varam darīt, mēs varam šo gājienu pretī savam kapam pārvērst par tādu svinīgu procesiju, kur mēs ejam ar ziediem, ar mūziku. Nu, ja jau reiz tā ir lemts, nu, tad arī pieņemsim to. Nepārprotiet. Pieņemt dzīves grūtības un realitāti, tas patiešām ir absolūti nepieciešams noteikums, lai varētu sākties kāda izaugsme un pārmaiņas. Tikai tad, ja tu redzi, kas reāli ar tevi notiek, tikai tad tu vari cerēt to mainīt. Bet šis notikums, ko mēs šodien pārdomājam, ir tik ārkārtīgi svarīgs, tāpēc, ka tas spilgti atklāja Jēzus pavisam īpašo pienesumu un misiju šajā pasaulē. Jā, nāve ir skaidri jāierauga, bet nevis tāpēc, lai mēs vienkārši tagad samierinātos un paliktu tajā. Nē, tā ir jānosauc skaidri vārdā tāpēc, lai sāktu to pārspēt, kamēr vēl patiešām nav par vēlu. Realitāte ir jāpieņem, bet nevis tā samierinieciski, bet tā, lai tu skaidri redzētu, kurp doties tālāk un ko savā dzīvē mainīt. Buda, Gautama Buda, arī māca visu pieņemt. Arī Jēzus māca realitāti pieņemt. Bet tā starpība ir tajā, ka Jēzus šajā brīdī ir gatavs rīkoties pilnīgi negaidīt. Kur viņš pienāk klāt, viņš pieskaras zārkam, vārda burtiskā nozīmē aptur šo gājienu, nesēji, šokā apstājas. Un tad Jēzus uzrunā, iedomājieties, acīm redzami mirušu, bezcerīgi beigtu cilvēku. Viņš uzrunā tā, it kā šis cilvēks viņu dzirdētu un spētu viņu saklausīt. Un jūs tā padomājat, tas ir pilnīgs neprāts. Jēzus ir pilnīgi neprātīgs. Kāda jēga ir runāt ar nāvē lemtiem mirušiem? Bet, saka evaņģēlijs, par spīti visam, ko mēs varētu gaidīt, tiešām notiek brīnums. Šis bezcerīgais, gulošais, nevarīgais cilvēks pieceļas, sāk runāt un atgriežas dzīvē. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka Kristus ceļš mazliet atšķiras no šīs austrumu gudrības tieši ar to, ka tas nenoniecina to, kas ir tikai vārdi, tikai ticība, tikai kaut kādas mūsu ilūzijas. Ticība. Nav ilūzija. Jā, jā, tā var saturēt daudzas ilūzijas, bet pati par sevi. Tā nav ilūzija, no kuras būtu jācenšās atbrīvoties. Es jums teikšu vēl vairāk. Ticība ir pati cilvēcīgākā cilvēka īpašība. Tā ir īstā īpašība, kas mūs atšķir no pārējiem radījumiem. Tāpēc tā nav nelaime, no kuras tev jātiek vaļā, lai tu ļautos, lai tad tevi aiznes, kur no tevi jāaiznes. Bet ticība ir Dieva dāvana, kā to starp citu bieži kristīgi autori uzsver. Tā ir dāvana, bez kuras mēs patiešām nebūtu spējīgi izkļūt no šīs kapu procesijas. Un ticība šajā gadījumā nozīmē, redzēt iespēju, ka lietas var būt un var notikt savādāk nekā līdz šim. Un es jums došu vienu, piedodiet, ļoti primitīvu piemēru.
kā atšķirās dažādas filozofijas. Nu, piemēram, iedomājieties, ka mēs dzīvojam kaut kur pie dabas. Nelielā būdiņā, tur salīdzinoši netālu, ir ūdens avots. Katru rītu es varu piecelties un aiziet līdz šim avotam un iesmelt ūdeni savā krūzītē, lai padzertos. Ko man īstenībā daudz vairāk vajag? Es varu pieņemt šo vienkāršo, skaidro dzīvi, kas man ir lemta. Un saprast, ka visas tās domas un ieceres, kas nāk manā prātā, tās visas ir muļķības. Es vienkārši dzīvoju. Tajā rītā, kad man vairs nebūs spēka savā krūzītē ūdeni iesmelt, tajā brīdī jau tas vairs nebūs svarīgi, vai ne? Mans mērķis un augstākā gudrība ir iegūt mieru, neko īpaši vairs negribēt, neplānot, necensties, jo viss ir tukšība un viss ir ilūzija, vai ne? Nu, tā ir viena iespēja. Bet no otras puses varbūt cilvēks nav gluži zvēriņš, kas dzīvo tā, kā viņam lemts. Un tad viņš kādā brīdī sāk domāt, un viņam ienāk prātā, un viņš iztēlojas. Nu, piemēram, kā jau teicu, ļoti vienkārši, nu, kā būtu, ja es to avota ūdeni varētu kaut kā tā prasmīgi novirzīt uz savu būdiņu, vai varbūt novirzīt, lai viņš apūdeņo lauku, ka tas vairāk zeļ un zaļo. Man ienāk prātā doma, ka varētu jau būt citādāk, nekā ir. Un ja es šo sapni nosapņoju, tam noticu, es varu sākt to realizēt. Un ja es to daru, tad tajā rītā, kad man vairs nebūs spēka aiziet uz avotu, lai smeltu savā krūzītē, es varbūt varēšu pastiept vienkārši savu roku, lai piepildītu savu trauku turpat būdiņas iekšienē. Mana dzīve būs citāda. Bet jūs saprotat, tas filozofiskais jautājums vienmēr ir, vai tas ir tā vērts? Bet vai tad tu nezini, kas beigu beigās ar tevi notiks? Vai tad tu nezini, uz kurieni tu beigu beigās eji? Nav taču vērts, ko tur pūlēties. Pieņem visu. Redziet, ūdeni, kas tek būdiņā, pie tā nevar tikt nedz tas, kurš ar visu samierinās. Tādā bezrūpības nozīmē. Nedz arī tas, kurš kaut kā vienkārši guļ un fantazē par citām pasaulēm un brīnumiem, kas nekad nepiepildīsies. Bet to pārmaiņu panāk tikai tas, kurš pieņem to, kas ir, bet vienlaikus dzird šo Kristus aicinājumu. Šo Kristus balsi, Kunga balsi, kas saka, cilvēki, es tev saku, celies, nepaliec guļot, neļauj sev vienkārši nest pretī nāvei. Celies pat tad, ja tas nozīmētu tikai uz brīdi kaut ko uzvarēt. Tas ir tā vērts, jo caur to tu veidojies un caur to top šī pasaule. Redziet, Nainas jauneklis fiziski nedzīvoja mūžīgi pēc tam, kad šis brīnums bija noticis, ja mēs to vispār tā neskaidrojam pārāk abstrakti. Jebkurā gadījumā viņš piecēlās uz brīdi, uz kādu laiku. Un atkal mēs varētu teikt, nu, bet tā jau nebija vērts, vai ne? Atkal kaut kādas ilūzijas. Pēc brīža būs atkal jātais gājiens no jauna. Nu, tad varbūt būtu pareizāk bijis aiziet līdz galam. Bezjēdzīgi. Bet Kristus saka, nē. Nē. Tas ir tā vērts. Ja tu vari piecelties kaut vai tikai šo vienu reizi, tad celies. Un ja tu vari kaut vai tikai šodien nenokrist, tad nekrīti, turies un ej. Jo katra šāda reize,
ir Dieva gara pārdabiska uzvara, pār dabisko ceļu no nainas uz kapiem. Un man liekas, tāpēc ļaudis runā par pravieti. Lai kas tur vēsturiski un fiziski būtu noticis, viņi saprot, ka tas, ko Jēzus dara, tas nav vienkārši tāds brīnīšanās brīnums, bet tā ir dziļi pravietiska zīme un darbība. Un es jums atgādināšu, ka praviešu uzdevums bija nevis ieskatīties vienkārši nākotnē, bet viņu galvenais uzdevums bija runāt un darboties tā, lai mudinātu savu tautu mainīties, lai mudinātu cilvēkus pamosties. Lai caur to, ka mēs mainamies, mainītos arī mūsu paredzētā un iespējamā nākotnē. Lūk, ko Jēzus izdara. Viņš aptur kādu lejupslīdi un aptur to par spīti visai loģikai, pašsaprotamībai, skaidrībai. Tas ir, ko vēlāk par viņu stāstīja un atcerējās. Viņš bija tas, kas piecēla pat tos, kas jau miruši. Pat ja tā būtu, ka tu esi pa galam, pat ja tev liekas šobrīd, ka viss ir skaidrs, netici tam, bet celies. Nevienmēr tas ir burtiski, bet tas vienmēr ir reāli. Tā ir reāla starpība. Un tā ir iespējama lieta. Viņš mūs pieceļ, arī mūs. Tieši mēs esam šī stāsta galvenie varoņi un mērķis. Un tāpēc ļaudis arī runā par žēlastību, ko Dievs ir parādījis savai tautai. Jo Dievs caur Kristu, caur šo cilvēku, kas ticēja un rādīja mums tēva darbus, caur viņu viņš mums ir devis cerību. Devis cerību pilnīgi visiem. Iespēju, ka var būt savādāk nekā pašlaik, ka var būt labāk. Ir jātic, ir jācer, ir jādarbojas. Protams, draugi, tas nenozīmē, ka mums tagad jākļūst par darbaholiķiem, ka mums tagad ir jābūt nemierā ar visu pasauli, ka mums vajadzētu iedomāties, ka mēs tūlīt visu varēsim izmainīt. Ne jau par to ir stāsts. Bet stāsts ir par zināmu spītu iepratītām dabiskajām lietām, kas mūsu dzīvē notiek. Stāsts ir par to dzīvības spēku, kas sāk plūst cilvēka garā, kad Kristus mūs ir iedrošinājis runāt, celties, dzīvot. Nāve mūsu pasaulē ir dabiska. Dzīvība mūsu pasaulē ir brīnums. Tā tas ir fiziskajā dabā, un tā tas ir arī garīgajā, mūsu iekšējā pasaulē. Ļaut laikam sevi nest un visu aizskalot, to var. Tā nav liela māksla. Bet cilvēkam būtu jākļūst par zīmi, kas runā pretī dabiskajam, loģiskajam, jo tieši tādā veidā realizējas aicinājums nest Dieva līdzību. Cilvēks ir vienīgais, kas dzird un tic neredzamā un nedzirdamā kunga aicinājumam. Un beigu beigās iemieso, padara redzamu, neredzamu. Mēs lasam, ka Jēzus atdeva jaunekli viņa mātei. Un tur varētu dažādi to skaidrot, bet viena no interpretācijām būtu saistīt to ar dzīves jēgas atdošanu. Kāpēc man ir jādzīvo? Kāpēc, lai es neļautu vienkārši laikam sevi aiznest? Ja cilvēks spēja atbildēt uz šo jautājumu, kāpēc, kura dēļ vai kā dēļ, tad viņš celsies
un darbosies. Un darbosies katru savas dzīves atvēlēto mirkli. Tāpēc es jūs aicinu, nemēģināsim šeit saskatīt kaut ko negatīvu. Jēzus patiešām pamodina šo cilvēku. Caur to, ka ļauj viņam ieraudzīt ļoti vienkāršu, tiešu, bet ļoti skaidru dzīves uzdevumu. Jauneklim nav jāpārvēršas par savas mātes kalpu vai jānonāk kaut kādās slimīgās attiecībās, par kurām mūsdienās daudz runā. Nē, nē. Bet viņam ir jādzīvo tāpēc, ka viņš ir vajadzīgs. Tu esi vajadzīgs. Lūk, ko Jēzus izdara, viņš norāda uz mūsu attiecībām un dzīvēm un liek tajās saskatīt jēgu, mērķi, uzdevumu. Un tas ļauj mums dzīvot. Jūs teiksiet, jā, mācītāji, bet mēs esam noguruši jau no tā visa. Mēs tāds esam centušies visu kontrolēt, visu mainīt. Mēs esam skrējuši un strādājuši. Mēs drīzāk gribam apstāties. Mēs esam tik laimīgi, ja kāds mums saka, ka mums nevajag neko īpašu darīt. Ja ir tā, es teiktu, ka drīzāk mums ir vienkārši jāpārdomā par to, ko mēs daram un kā mēs daram. Nevis jāsāk apšaubīt pati dzīves jēga un šis dzīves nervs. Jo jēgu dod tas, kas veido cilvēka dzīves pamatu. Un tās ir attiecības, tā ir ticība, tā ir gribēšana šo jēgu atrast par spīti visam. Lūk, tāpēc es sacītu, ka tas, ko nozīmē šis notikums, ir, ka Jēzus reāli maina mūsu dzīves virzienu. Viņš reāli pamodina mūsu pamirušās un varbūt pat nomirušās dvēseles. Viņš pamodina mūsos cilvēku, nevis dzīvnieciņu, kas pavada mūžu bezrūpīgā mierā pie ūdens avota, bet viņš pamodina mūsos Dieva bērnu, kas piedalās pie Dieva darbiem, kas redz pasaulē notiekošo un nepaliek malā un iesaistās. Jā, reizēm iesaistās par daudz, reizēm pārāk intensīvi un pats sevi sadedzina un nonāk uz klints robežas, bet kā tad savādāk, lai tu mācītos un augtu? Bet pats galvenais, Jēzus mūs iemāca būt cilvēkiem. Un būt cilvēkam tas nozīmē celties, arī tad, ja zini, ka mana dzīve mani nes tur, kur es negribētu nokļūt. Kamēr vien šis gājiens nav noslēdzies, šodienu es varu nodzīvot Dievam par godu. Un tā ir tā gudrība, ko nepazīst gandrīz neviens cits gudrais, to mums tā īsti atklāja tikai Kristus. Tas, kurš pats bija dzīvības pilns, kurš ticēja, kuram mēs bijām svarīgi un esam svarīgi, tas, kurš patiešām spēja apturēt gājienu un piecelt mirušos un nedzīvos un pusdzīvos, lai viņi izmantotu piepildīti katru savas dzīves mērkli. Un to Jēzus aicina šodien mūs. Mēs šeit esam. Mums ir dots laiks. Dzīvosim. Dzīvosim, jo Dievs mūs uz to aicina. Āmen.